Ir pusdienlaiks. Pulkstenis rāda 12:15 minūtes. Latvijas televīzijas filmēšanas grupa ar policijas ekipāžu brauc reidā. Vispirms dodamies pa Brīvības ielu virzienā uz Siguldas šoseju. Pārkāpumu nav. Arī uz Vidzemes šosejas vismierīgi. Garkalnē apgriežamies, lai dotos atpakaļ uz Rīgu, un tiek fiksēts, ka pa Vidzemes šoseju traucas auto ar 127 km/h lielu ātrumu. Vadītāji saņem 40 eiro sodu. Ceļā uz Rīgu citus pārkāpējus nesastopam, bet galvaspilsētā kārtības sargi pamana vadītāju, kurš atļauto 50 km vietā brauc ar 75 km/h. Viņam sots 80 eiro. Vadītājs pārkāpumu skaidro ar aizdomāšanos. Aizdomājos, vienkārši, nu, nekas tāds, vienkārši no servisa mašīna izņēma tiku ārā un aizdomājos. Par ko aizdomājāties? Par dzīvi? Kaut kā tā, nu tā gadās, mēdz gadīties. Reidu turpinām Dreiliņu apkaimē, un policistiem ieslēgt skaņas un gaismas signālus nācās jau pēc 12 minūtēm. Šoreiz tas bija šoferis Ulbrukas ielā, kurš sasniedza mūsu reidas soda apmēra rekordu – 160 eiro. Viņš pie atļautajiem 50 km/h bija pamanījies braukt ar 85. Sveiki! Sveiki! Valsts policija? Jā! Inspektors Lapciņš. Sagatavojam dokumentus, lūdzu. Transportus. Ātrums. Ātrums. Ulbrukas ielā ieraugām arī automašīnu, kurai jau vairāk nekā 2 mēnešus nav tehniskās apskates. Apturam arī to. Par šo pārkāpumu sots 55 eiro. Trīs lietas labas lietas, bet ne tad, ja tie ir trīs pārkāpumi pēc kārtas vienā un tajā pašā ielā. Turpat Ulbrukas ielā pieķeram kādu vadītāju, kurš atļauto 50 km vietā brauc ar 77 km/h un par to tiek sodīts ar 80 eiro naudas sodu. Valsts policijā norāda, ka maksimālo atļauto braukšanas ātrumu Latvijas autobraucēji nemēdz ievērot. Pilsētās, kur maksimālais ātrums drīkst būt 50, satiksmes kustība ir ar 60 līdz 65 km/h lielu ātrumu. Tas ievērojami palielina avāriju risku. Lielā ātruma mēs, kamēr noreaģējam uz noteikošo priekšā, kamēr bremzējam, apstāšanās ātrums, bremzēšana, visi ietekmējušie faktori tīri. Stundu ilgajā reidā policija fiksēja 5 likuma pārkāpējus. Akcija Roadpol notiks līdz šīs nedēļas beigām. Artūrs Vaļševskis, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.